Re, viss ēters ir te! Sise šajā namā dzīvo jau 5 gadus. Andris un Ilona viņu paņēma no patvērsmes, kur viņa tika raksturota kā mīlīgs un nosvērts mājas kaķis. Jau pēc pirmajām kopā pavadītajām dienām Sises jaunie saimnieki saprata, ka ar viņu nebūs viegli. Viņa grauza visu, ko var sagraust, un izturējās agresīvi pret saimnieci. Lai arī agresija pret saimniekiem Sisē ir mazinājusies, graust viņai joprojām ļoti patīk. Lai šo jautājumu risinātu, Andris un Ilona ir vērsušies pēc padoma pie ķepavas sirds eksperta. Šobrīd Sisē jau ir 7 gadi, un viņa ir kļuvusi daudz rāmāka nekā agrāk, taču dažkārt vēl aizvien māju pārvērš kara laukā. Lādējamais, austiņas, visas iespējamās lietas. Un, protams, mums tika graustas tekstīlijas dažāda veida. No sākuma es domāju, ka viņai patīk tikai dabīgie materiāli, ka viņa grauž vilnu, kokvilnu. Un tad, lai pasargātu mēbeles, mēs pirkām sintētiku ļoti daudz, bet arī to viņa nesmādēja. Pārsteidzošākais ir tas, ka Sise mēbeles nevis plēš ar nagiem, kā to parasti dara kaķi, bet grauž. Saimniekiem nav izprotam arī kaķa agresija, un kāpēc tā ir vērsta tieši pret Ilonu. Reizēm Sises uzbrukumi beigušies ar pamatīgām rētām. Viņam bija tā doma, ka ir jāvada apakaļ, ka man nav īpaši daudz variantu. Bet sakos tā būtne teica, nē, es taču viņu paņēmu, viņa man to nelūdza darīt. Tad tā mēs kaut kā vienojāmies. Lai gan šobrīd Sise ir kļuvusi daudz mīļāka, saimnieki tik un tā vēlas noskaidrot, kas izraisa viņā šādu reakciju. Paskatīsimies, kas par to sakāms ķepavas sirds pieaicinātajam ekspertam Janam Lavrientjevam. Jans? Šī ir Sise. Mūsu problēma ir tāda, ka Sise ļoti patīk graust. Piemēram, šeit ir tādi viņas nodarījumi – sagrausti vadi. Te ir arī mākslas darbs viņas sagraustas tekstīlijas. Jā. Tam varētu būt dažādi iemesli. Pirmkārt, ir jāapmeklē veterinārārsts, lai noskaidrotu, vai problēmu neizraisa zobu vai smaganu slimība. Otrkārt, tas var notikt arī tāpēc, ka kaķim ir garlaicīgi. Eksperts iesaka nopirkt kaķim daudz un dažādas mantiņas. Tās ir jāizliek visā mājā, lai būtu brīvi pieejamas. Arī pašiem saimniekiem ir biežāk ar kaķi jāspēlējas, taču to ir jādara, izmantojot kādu priekšmetu, nevis dodot kaķim savas rokas. Кошка играет с лазером, а не со мной. Кошка играет с палкой-махалкой, а не со мной. То есть не рукой с ней играть, а третьим предметом. 7 лет. Воспитанием заниматься уже сложно, но можно попробовать. Во-первых, надо с воспитанием самого себя, да? Mm-hmm. Чтобы этих проводов не оставалось, mm-hmm. чтобы ей нечего было кусать. То есть, если же есть провода, которые, в принципе, нельзя убрать куда-то, тогда воспитание такое. Берем синапес, мажем провода, иди кусай. Paliek viens neatbildēts jautājums. Kāpēc Sise priekšroku dod mājas vīriešiem nevis savai saimniecei? Tāpēc, ka tas nav viņš, bet viņā. Jā, bet vai varētu būt arī tas, ka, piemēram, tajā iepriekšējā viņas dzīvē, ka viņai ir bijusi, piemēram, kaut kāda diezgan dusmīga saimniece, kas viņai ir darījusi pāri? Jo kaķis bija sists. Nedomāju, niet. Jā, это очень частое явление, когда кошки выбирают мужчин, а коты выбирают женщин. Вы выбрали кошку, а кошка выбрала мужчину. И она здесь одна, она хозяйка. Вообще-то она здесь бог в этом доме. А вы у нее на прислуге. Вы чистите туалеты, вы даете еду, вы кормите ее, гладите, чешете. Главное здесь она. Только вот научить ее не есть то, что нельзя есть, и играть с тем, что с кем можно, с чем можно играть. Pie Sises viesosimies jau pēc mēneša. Redzēsim, kā Andrim un Ilonai būs izdevies realizēt eksperta ieteikumus. Ja arī jums un jūsu mīlulim ir kāda problēma, ar kuru gribat tikt galā, rakstiet mums uz info@ķepavssirds.lv. Risināsim to kopīgi ar Latvijas labākajiem dzīvnieku ekspertiem.